Sveiki! Sauc Roberts Dreimanis. Strādāju kino industrijā par K-gripu. Mazs departaments, tādā ikdienā sastāv ir diezgan mazs no 2 cilvēkiem, no K-gripu un asistentu. Bet ir dienas, kad ir vairāk tehnikas un sarežģītākas lietas jāizdara, tad, protams, tas departaments aug. Un tādā attiecīgi ir asistenti, ir best boys un pēc tam ir K-grips. Pienākumos ietilpst viss sākot no kameras statīva, kameras uzlikšanas statīva, pārliecināšanos, vai kamera drošībā, vai operators ir drošībā. Un tāda arī vispārēja laukuma drošība arī. Vai aktieris arī nenokritīs, nepaslīdēs, vai kamera ir piestiprināta, ja viņa kaut kur stiprinās. Viss ir atkarīgs, protams, kur tā kamera atrodas. Ja viņa atrodas uz kameras ratiem, tad to kustību ratu kustību veicu es, un uz ratiem sēž operators. Agrāk vairāk arī sēdēja fokus pulers, kas griež fokusu kamerai. Un, protams, iekšlapās viss ir diezgan vienkārši. Ja tev ir taisna un gluda virsma, tad sliedes uzbūvēt. Tur ir neprasīs daudz zināšanu un enerģiju. Protams, ja tas tiek būvēts ārā, ja sākās kalnainas vietas un mīkstāka zeme vai lielāka stāvuma, tad būs grūtāk uzbūvēt tās sliedes. Ir kaut kāds plāns, kadra plāns vai scenārijs, pēc kā mēs ejam tajā konkrētajā kadrā. Un tad mēs pirms tam ar operatoru kopā vai ar režisoru izrunājam. Viņi pastāsta, ko viņi grib dabūt tajā kadrā. Un tad jau attiecīgi mēs apskatāmies, ja mēs liekam sliedes, no kurienes līdz kurienei mums vajag šo braucienu, sliežu kustību, kameras kustību. Es domāju, jābūt komunikablam, fiziski arī spēcīgam, aktīvam. Un jābūt ir saprašanai par mehāniskajām lietām, gan arī savā mērā alpīnismā kaut kādas pamatlietas nodrošināt, piestiprināt. Taisu gripu tehnikas sarakstu, sūtu operatoram, apskatām ar operatoru, tālāk, kad ir akceptēts, viss mēs esam ar operatoru vienojušies, ka šīs visas lietas mums dara un strādā. Mēs apskatām lokācijas, ejam cauri kadru plānam, un domājam risinājumus, mēģinām saprast, kādu tehniku labāk pielietot attiecīgajam kadram. Un tur jau uzreiz notiek arī lokācijā visas plānošanas un domāšanas, pa kurienu labāk nogādāt tehniku, cik te būs vajadzīgi cilvēki šeit tehnikas vienībai, cik daudz laika aizņems uznest, uzstādīt, novākt.